Šajā sērijā iepazīsimies ar Jahtas Smildes komandu un uzzināsim, kā notiek gatavošanās ceļojumam apkārt pasaulē. Dosimies iepirkšanās tūrē uz Somiju un atvadīsimies no kurzemniecēm. Iesākumā bija sapnis. Kopš zināms, ka Zeme ir apaļa un tai pilnībā var tikt apkārt pa ūdeni vai gaisu, sapņotāji par šo maršrutu ir daudz. Kāds šo sapni lolo no bērnu dienām, kāds cits, filozofiskāk noskaņots, grib telpā ar savu kustību iezīmēt apli, šo ideālo ģeometrisko formu. Vēl kādam jūra ir lielākais vilinājums un burāšana stihija. Un no visa sapņotāju pulka ir arī kāds, kas apņemas šo sapni īstenot. Ir 2001. gads. Šie cilvēki ir sanākuši kopā, lai apspriestos un izplānot darbus, kas jāpaveic, lai pēc pusgada varētu uzsākt ceļojumu apkārt pasaulē. Atļaujiet iepazīstināt ar ekspedīcijas vadītāju Māri Gaili. Daudz atcerēsies, ka savulaik šis cilvēks aktīvi darbojas politikā, bijis ārlietu ministrs un pat Latvijas premjers. Bet ne visi zina, ka Mārī mīt īsts dēkaņa gars un abrīnojama uzņēmība darīt to, par ko tikai daudz sapņo. Šo ceļojumu Māris uzsāka plānot kopā ar Rolandu Milleru un Viesturu Meinartu, kad 1992. gadā piedaloties Kolumba 500 gadus regatē, viņi burāja pāri Atlantijas okeānam, no Ziemeļamerikas uz Eiropu. Kopš tā brīža pagājuši 8 gadi, un tas, kas reiz bijis drosmīga ideja, pavisam drīz kļūs realitāte. Kapteinis Rolands Millers. Cilvēks ar vislielāko burāšanas pieredzi Latvijā. Izcils navigators. Viņš ir vadījis jahtu Bravo pāri Atlantijas okeānam. Ceļojuma laikā atklājās arī citi viņa talanti. Piemēram, prasme dejot līnijdejas. Kapteiņa palīgs Viesturs Meinerts. Idejas līdzautors. Pēc profesijas arhitekts. Mīl precizitāti visās lietās. Savu viedokli pamato balstoties uz mērījumiem un plānojumu. Kapteiņa palīgs Oskars Stupiņš. Ar burāšanu nodarbojies jau no bērnības. Oskaram kā jaunākam uz jahtas vienmēr uzticēja visvairāk pienākumu, bet viņš ar tiem lieliski tika galā. Tāpēc amats kapteiņa palīgs bija nopelnīts. Kuģa ārsts Kaspars Smilga, anesteziologs. Ne tikai izcils speciālists medicīnā, bet arī īsts lietpratējs datoros. Viņa zināšanas ļoti noderēja uz jahtas Milda, jo tur bija veseli 7 datori, kurus Kaspars saslēdza vienā kopējā tīklā. Botsmanis Aldis Kaļķis. Izdomas bagāts un prasmīgs meistars visdažādākajos darbos. Savām rokām uzbūvējis jahtu klaidonis. Risinot vai tūkstos ar jahtas būvu saistītos problēmas, Aldis iegūst daudz zināšanu un pieredzes. Tipisks nemieru gars, kas nav mājās sēdētājs. Jahtas sagatavošana darba saraksts bija uz vairākām lapām. Vajadzēja pasūtīt rezerves buru komplektu, nomainīt ģeneratoru, bija jāpapildina navigācijas iekārta komplekts ar elektronisko karti, un komunikācija vajadzībām bija jāuzstāda Inmarsat iekārta. Tā nodrošināja telefonu sakars, datu pārraidi un iespēja automātiski sūtīt SOS signālus. Inmarsats bija paredzēts kā galvenais komunikācija līdzeklis, lai mēs varētu regulāri sūtīt uz internetu mājaslapu informāciju par ceļojumu.
Ceļojumam jāsagatavo ne tikai jahta, bet arī komanda. Visi izgāja katastrofu medicīnas centra nedēļas garuma kursus neatliekamās palīdzības sniegšanā. Pārbaudīja veselību, salaboja zobus un saņēma potes pret slimībām. Sākot ar dzelteno drudzi, beidzot ar tetānusu. Nezinu, kas tas ir, bet sāpēja gan. Vairāk komandas locekļi nolēma arī iemācīties niru. Padī niršanas certifikāts nekādas īpašās priekšrocības uz jahtas nedeva, bet prasmes un zināšanas, kā rīkoties zem ūdens 20 metru dziļumā, gan. Māris, Rolands un Viesurs jau bija niruši gan Baltijas, gan Sarkanajā jūrā. Tagad arī Aivars, mūsu operators, Kaspars ārsts un es, televīzijas raidījuma režisors, guvām niršanas iemaņas. Šī ir retā reize, kad filmā redzams Aivars, jo parasti viņš atradās videokameras otrā pusē. Ekspedīcijas vadītājiem bija grūtākais pienākums – savākt ceļojumam nepieciešamo finansējumu. Tika sagatavots komunikācija plāns, kā izmantot reklāmas iespējas, ko varētu sniegt šāds brauciens. Plānā bija iecerēts vienoties ar masu mēdījiem, ka mūsu brauciena laikā sagatavosim viņiem materiālu, kam jānodrošina patstāvīga sabiedrības interesi. Pretī viņiem jādod reklāmas laiki un laukumi, lai mēs varētu piesaistīt sponsors, kam šāda publicitāte un tiešās reklāmas iespējas šķistu pievilcīgas. Zināms, ka, lai piesaistītu skatītājus un arī lasītāju uzmanību, nepieciešama intriga. Mārim radās lieliski ideja – noslēgt derības. Vajadzēja tikai atrast sabiedrībā pazīstamu cilvēku, kas būtu ar mieru iesaistīties šādā avantūrā. Tāds bija Ventspils pilsētas mērs Aivars Lembergs. Pirmais punkts – jaunais gads ir, ko mums jāpaņem. Hornraks, noliekam ronīti, un zilons piestāv Āfrikai. Noliekam Āfrikas galā, kas ir otrs, zilonī. Nu un tātad mēs varam sadarēt, ka mēs paspēsim precīzi uz gada mīļu būt abos zemeslodes stāvokļos. Nevēlāk. Jā. Mums ir jāpaspēj. Jā. Tāpēc mēs vienmēr būtu tur un pagaidīt. Jā, ok. Es lieku, ja? Jā. Bet tur ir tas galvas, tā, tad tu liec 100-gadīgu konjaku. Jā. Spārāms. Reteķēt uz to pusi. Jā. Labi. Jā, 1901. gads. Tā, nu ko, tad mēs gudrojam ilgi, ko tādu līdzvērtīgi likt pretīm, un dažādi varianti bija, ieskaitot šito māju ieķīlāt un sievu, Lai tad to, ko mēs liekam pretīm, ir, skaties. Tātad lidojums ar Concorde apkārt pasaulē, ja tu esi aizņemts cilvēks, un tu nevari, protams, ar jahtu braukt un ar kuģi, kas, protams, būtu daudz interesantāk. Tad, kad mēs atgriežamies, ja mēs esam zaudējuši, tad ar Concorde lidojums apkārt pasaulē. Tuvākajā laikā. Savdabīgo derību likme ir 100 gadus vecs konjaks un lidojums apkārt pasaulē ar lidmašīnu. Lai mēs savā īpašumā iegūtu vērtīgo konjaku, Mildas uzdevums ir apņemt Hornu labās cerības ragus pirms gadu mīs. Bet tas ir visu vairāk. Bet ko zini, pēc 2 gadiem var lidot? Nu jā, tas ir viņi kā tagad atjaunos. Jā, ne viņi lido. Mūsdienās daudz ceļo apkārt pasaulē cauri Panamas un Suecas kanāliem, visu laiku paliekot ciltajos platumgrādos, un cik iespējams izvairoties no riska. Citi sacenšas, kurš to izdarīs visātrāk, burājot ar jahtām okeāna pirmajām formulām. Ātrums fantastisks, bet ceļš ved iespējami tuvu Dienvidpolam. Tur patstāvīgi pūš vētra, stipra un vēja, un arī jābaidās sastapties ar ledu. Mēs izvēlējāmies Portugāļu jūras braucēju Fernanda Magellāna ekspedīcijas ceļu apkārt 2 galējiem sauszemes punktiem. Hornragam, Dienvidamerikā un labās cerības ragam Āfrikā. Tas ir klasisks burātāji, bet ne turistu atzīts maršruts. Mūsu mērķis bija apskatīt pasauli, pavadot uz zemes aptuveni tikpat daudz laika, cik jūrā burājot. Derības slēdzām ar pārliecību, ka ne ar ko neriskējām. Bijām izstrādājuši ceļojumu grafiku ar lielu laika rezervi. Tomēr ne viss notika pēc mūsu plāniem. To, kā mums gāja, redzēsiet nākamās sērijās. Tā kā Labi. darām uz to. Tad paskatieties uz šiem. Es novēlētu viņu.
Pirms doties apkārt pasaulē, aizbraucām iepirkšanās tūrē uz Somiju. Iepriekš jau stāstījām, kāda ir katra komandas locekļa pienākuma uz jahtas, bet nu redzam, kā tos pilda jūrā. Labi paņem, tuvāk pie salas, pie tā Ficuka. 5 grādi pa kreisi paņem, gan neej tik tuvu gar to salas galu. Vārda Ficuks nozīme katrs var tūkot kā vēlās, bet tie, kas stāv vačā, kā sauc dežūru pie stūra, saprot, ka runa ir par akmens izcilni jūrā. Braucot starp ledus gabaliem, jūties visai neumulīgi. Gaisotni ir saspringti, jo visi, kas uz klaju, uzmanīgi vēro, lai jahta nesaskrietos ar kādu šķērsli, peldošu ledus gabalu. Brauc uz viņu. Jā, brauc uz viņu, viņš paliek labāk ar tā. Okay. Pie Somijas krastiem atrodas aptuveni 180,000 nelielu salu. Somija ir viena no lielākajām Eiropas valstīm, taču vairāk kā 300,000 kvadrātkilometrus lielo zemi apdzīvo tikai 5,2 miljoni cilvēku. 2/3 Somijas sedz meži un aptuveni 10 ūdens. Vasarnīca un sauna ezera krastā – tā ir idille, ar ko tūristus vilina Somijas ceļveži. Drīzumā uzzināsiet, kā un kur iepērkas burātāji. Redzēsiet, kā jahta Milda atstāja Ķīpseli un komandas vīri atvedās no kurzemniecēm. Turpinājumā iepirksimies burātāju lielveikalā Somijā, uzsāksim ceļojumu apkārt zemeslodē no Ķīpseles piestādnes un atvadīsimies no kurzemniecēm Ventspilī. ranta, puhertelua. Hyvän kynnyksellä aurinkoinen hellä, kuumin katsein lämmittää. Ulapalta tuolta Sinimeren puolta tuulen henkille yhättää. Ihanaa olla suvi heti palla, ruumistansa ruskettaa. Välin piekkaroida, välin unelmoida saa. Päin hiekkarantaa, kun askel kantaa, taas vuoret kaikki jäädä suolassa. Sellaista ei missään. Burātāja veikalā valda pārpilnība. Simtiem galiņu, kā burātājs sauc triķus, spīdīgi zvana un glābšanas vēstis. Izskatās, ka te varētu pavadīt veselu dienu. Viss noderīgs. Gribējās uzlaikot arī siltās drēbes, jo pēc ceļojuma uz Helsinkiem saprot, ko nozīmē ziemeļi. Zinājām, ka dienvidos pie Antarktīdas mūs sagaida līdzīgs klimats. Aldis Kušķis bija apgūts zināšanas Anglijas burātāju skolās un īpaši labi orientējās glābšanas ekipējumā. Blakus visādām drošības iekārtām un ietaisēm kā vestes un hārneses un tā tālāk tiek lietots arī raķetes, lai paziņot par savu kreņķi vai brīdinātu par lietām. Sarkanā parašūta raķete tiek izšauta 45 grādos pret vēju un augstu gaisā pakarās tāda tā kā raķete un ilgi iet lejā, lai pastāstītu cilvēkiem, ka tev ir kreņķis. Lai parādītu vietu, kur tev tas kreņķis ir noticis,
ir oranžie dūmi, kurus tu atver vaļā, izmet pār bortu, ieteicams aizvējā, lai tev tos dūmus nepūž virsū, un tādā veidā tu palīdzi glābšanas dienestiem atrast sevi. Un tad ir baltās punktraķetes vai punkta gaismas, kur tu attais vaļā, lai parādītu savu atrašanos vietu, baidītu ar to pirātus nost, ar to, teiksim, apgaismojot laukumu, vai arī baidītu lielos kuģus, ja viņi gadījumā tevi neredz. Dažādas raķetes, kuras tiek ievietotas konteinerī, kur viņas var glabāties, viņas, teiksim, nepaliek slapjas un paliek ilgāku laiku ar lietošanas lietām. Somi, tāpat kā latvieši, lietuvieši un igauņi, ir viena no Eiropas jaunākajām nācijām. Gadsimtiem ilgi tagadējās Somijas republikas teritorijā valdīja zviedri, bet 19. gadsimta sākumā tā tika pievienota Krievijai kā autonoma lielkņaziste. Somija ieguva neatkarību 1917. gadā, taču atšķirībā no Baltijas valstīm, Otrā pasaules kara laikā tā sekmīgi pretojās padomju karaspēkam un nosargāja savu brīvību, kaut arī zaudēja daļu teritorijas. 1995. gadā Somija kļuva par Eiropas Savienības locekli un ir vienīgā no Ziemeļvalstīm, kas pievienojusies Eiropas Savienības monetārajai sistēmai, proti pieņēmusi eiro par nacionālo valūtu. Somijā apmeklējām burskroderu, kas šuj burst jahtai tieši uz augu. Skaidrības labad nedaudz raksturošu mūsu jahtu. Milde ir šoners. Tas nozīmē, ka ir divi masti. Priekšējo sauc par šoneri, tas ir īsāks, otrs ir grots. Jahtai ir divas priekšburs. Genoa, kas ir liela trīsstūrveida bura, un fogbura, kuras apakšējā mala stiprinās pie bomņa. Genoja buru saucām par goneņu, bet fogburu mīlīgi par fociņu. Ar fociņu var iet diezgan trakā vējā. Šīs buras parasti valkā kopā ar divām pamatburām – šoneri un grotu. Vislabākais burāšanas kurs ir brīvi pie vēja, kas nozīmē leņķī starp 60 un 90 grādiem pret vēju. Ja kaut cik pūta, jahta skrēja labi, pat līdz 8–9 mezgliem. Ja vējš pieņēmā spēkā, tad bija jāsāk rēvēties. Tas ir samazināt buru laukumu. Burājot pa vējam, lietojām tikai 2 vai lielākais 3 buras, jo viena otru aizsedz. Tas tā īsi. It kā jau saprotam, bet kas sāk šūpot un pūst, kapteinis sauc: novāc goneņu, ierīvē šoneri, savāc šotu, pievelc grotbonu. Nu, iesācējiem šie vārdi ir tikpat sveši kā ķīniešu ābets. Atpakaļceļš no Somijas uz Rīgu veda caur Igaunijas galvaspilsētu Tallinu. Tallinā mums bija iespēja satikties un aprunāties ar cilvēku, kas nesen bija atgriezies no igauņu ekspedīcijas apkārt pasaulē. Vienīgo palīgu izsūt mūsu. Антону туда-сюда. И вас было вообще 6 человек? Pamatkomanda bija 6 cilvēki, viens rezervē, kurš regulāri arī nomainījās. 7. vai nu kāds bija no draugiem, vai nu kāds sponsors. Kopumā ceļojumā piedalījās 15 cilvēki. Bet pamatsastāvs 6 cilvēki nobrauc visu ceļojumu? Nē, viens no pamatsastāvu jahtu pameta. Sapratām, ka uz jahtas ir bijušas problēmas, kur viņi nevēlējās izpaust. Mēs arī neuzstājām. Ir lietas, par kurām jūrnieki netenko un uztver ar sapratni. Dabū iekšā šeit. Уругвай мы не сошли. Ko tu mums novēlētu pirms došanās ceļojumā? На путь, ну, можно сказать, что-то традиционное, что вот 7 футов под килем, но я думаю, что... Var jau teikt kaut ko ļoti tradicionālu, piemēram, 7 pēdas zem ķīļa, bet domāju, ka pats galvenais ir vienmēr saglabāt mieru un iet pa izvēlēto ceļu uz savu mērķi.
по своим вейпоинтам. На цель. На цель, да. Спасибо. Laimīgi! Окей, счастливо. Ir pienācis 2001. gada 9. jūlijas, jahtas Milda komanda ir gatava doties ceļā. Pilsētā svētki. Ir sarīkota īpaša aizbraukšanas ceremonija. Krastmalā desmitiem žurnālistu, tuvinieku, draugu, kolēģi, sponsori. Daudz ieradušies apsveikt ekspedīcijas vadītāju Māri, kuram šodien aprit 50 gadi. Vismaz 30 no tiem lolots sapnis par ceļojumu apkārt pasaulē. Doma, ka dodamies projām uz 2 gadiem, nešķiet reāla, bet kapteiņa komanda atdod galvas, atgriež mūsu īstenībā. Ceļojums ir sācies! Negaisa pavadīta, Milda burāja 120 jūras jūdzes līdz Ventspilī, jahtas pieraksta ostai. Tur bija jāaiziet muitas un robežsardzes pārbaude. Īstu latviešu zuvs jau jūs varēs paši saķert, bet lētā mūsu pašu zemītes maizīt, lai jums Es ceru, ka līdz Gotlandē pietiks. Bet sausiņu kādu nogriežat vienu galu un pēc tam otru atstājiet un atdosiet atpakaļ. Jā, kopā apēdīsim, kad brauksim. Ventspilnieki bija sarīkojuši mums sirsnīgu atvadīšanos, īsti tautiskā garā. Saņēmām ceļamaizi, muciņu vietēja alas un uzdejojām ar Ventspils meitenēm. Un tā jahta Milda atstāja Latvijas krastus, lai dotos uz 619 jūras jūdžu attālo Ķīles pilsētu Vācijā. Nākamajā sērijā redzēsiet, kādas postījumus jahtai nodarīja pirmā vētra, kā notiek kuģošana pa lielāko Eiropas kanālu, kādas delikates iecienījuši Beļģijas gardēži un ko Spānijā nofilmējam ar slēpto kameru.
Latvija!